vakar mēs esam grupa SAD, un pirmā dziesma nesagaidot tevi. We'll be right back.
lai sagaidītu saules slēgtu. Thank you.
ka jāpasakās par to, ka sitnēs ir mums līdzās. Paldies, ka esi man līdzās.
Un ja jums patika, ko jūs patika tas, kas, to, ko jūs dzirdat pašlaik, pie vārdu varat iepazīties ar mūsu promo albumu ar četrām dziesmām. Thank you.
kā jau būs dienas pārdoztoši sajūtām, kā jau ir rudēts un rīpus vasara. Un balsojiet par mums Radio Nabas 110.
ceru, ka šodien mēs redzēsim kopā ar Rudolfu, kas ir ārā. Paldies jums visiem! Lai jums patika mūsu mūzika! Un tālāk ir Brokotrās! Un divai eiro! Tāpēc vēlaties mūs atpaukties, mums ļoti ļoti patīk, ka droši iepazīties un gaidīsim atkal. Paldies visiem!